Labdien! Mani sauc Guna, un šis ir pirmais podkasts latviešu valodā par radīšanu. Par radīšanu un par citiem radatām saistītiem rokdarbiem. Kā jau teicu, mani sauc Guna, es dzīvoju Spānijā, Madridē, un man šeit ir sava rokdarbu studija, vai jeb darbnīca. Kur sauc Todo Punto. Tādēļ arī podkastam tāds nosaukums. Pirms daudziem gadiem, pirms kādiem 6 vai 7 gadiem, es meklēju dažādus podkastus internetā, bet atradu tikai angļu valodā. Spāniski nebija nekas, un latviski arī, protams, ne. Tā, nu, es klausījos angliski, klausījos, bet tād vienā brīdī man piedzima meitas un kaut kā podkasti vairāk neklausījos. Kaut kā pārgāja man mīlestība pret podkastiem. Bet tad pēc kāda brīža radās arī pirmie podkasti spāņu valodā. Un tad es atkal pieslēdzos. Tas bija podkasts, pirmais spāniski podkasts bija Nitinga Migas. Viņš joprojām ir aktīvs, joprojām, ja kāda no jums mācās spāņu valodu, var to klausīties. Tur gan meitenes ir no Argentīnas un Urugvajas. Tā kā tur ir drusku citādāks, viņiem ir drusku citādāks vārdu krājums un arī akcents. Un tad sākās pēc pirmā šī te podkasta Nitinga Migas sāka veidot arī citus podkastus spāniski. Un vienā brīdī es arī pieslēdzos tiem un izveidoju savu spāņu valodā podkastu par radīšanu. Un tad nolēmu darīt to arī latviski. Latviski tā kā nebija neviena šāda veidojuma. Varbūt jums ir interesanti. Rakstiet man komentāros. Savus ieteikumus, varbūt ir starp jums arī kāda filoloģi, kas var latviskot šo te nosaukumu podkasts. Nezinu, varbūt ir arī kāds latviskāks vārds. Tā, podkastā es domāju jums stāstīt par to, ko es esmu uzadījusi, par to, ko es ēdu un par saviem projektiem. Pirmais man mugurā ir jau krekliņš, kas ir radīts no sauvaļas zīda. Sauvaļas zīds ir tāds zīds, kuru ražojot kāpuriņiem ļauj kļūt par tauriņiem. Tāpēc, ka varbūt jūs ziniet, zīdu ražojot kāpuriņus nogalina visus savos kokonos un viņus vienkārši izvāra. Iemet kokonus karstā ūdenī, lai apmiekšķētu to dabīgo līmi, ar ko kāpuri tos kokonus ir izveidojuši, un lai iegūtu pavadienu. Šajā sauvaļas zīdā tā nedara. Sauvaļas zīdu veido vien no atlikumiem, no zīda atlikumiem vai no arī no tā, ļaujot tauriņiem izrāpties ārā no kokona. Kokons ir saplosīts, viņi vairs nevar iemest karstā ūdenī un izvilkt vienu pavadienu. Tur ir kādi 2 kilometri, man liekas, tam kāpuriņam apkārt tādā mazā kokoniņā.
To vairs nevar izdarīt, tāpēc ka viņš ir saplosīts, viņš ir ar caurumiem. Es nezinu, kā viņi apstrādā īsti, bet tas zīda diegs ir daudz nevienādāks. Viņš vairs nav tik vienāds, nav tik līdzens. Viņš ir daudz nelīdzenāks un adījums izskatās šādi te. Vai re, kur te jūs arī variet krekliņā redzēt, ka ir tādi, daži tādi grumbuļi. Krekliņu es adīju no, pēc, vadoties pēc apraksta no Purla Soho. Es jums ielikšu te apakšā arī nosaukumu. Jūs tur viņu variet, tajā lapā viņu variet arī atrast. Tur gan bija divas modifikācijas, ko es izdarīju aprakstam. Pirmā bija tāda, ka krekliņš bija adīts no apakšas uz augšu, un man kaut kā ir alerģija pret visu, kas ir adīts no apakšas uz augšu, tāpēc viņu adīja no augšas uz apakšu. Tas ir vienkārši tā, ka ja jums ir vēlme izmēģināt, tad nebūtu nav sarežģīti. Jūs varat, tur, kur ir rakstīts, pašās beigās, tur, kur ir rakstīts tik un tik valdziņus noraukt, tik valdziņu jums ir jāuzmet, tik norauc. Tur, kur ir rakstīts sādīt divas kopā, tur jums ir jāpieaudzē, un tur, kur ir rakstīts pieaudzē, tur jums ir jāsāda. Un tas arī ir īstenībā viss. To var viegli izdarīt. Bet man bija arī vēl tāda lieta, ka man nesakrita paraudziņš, man nesakrita valziņu skaits 10 cm. Bija ar trešā numuru adatām jāda, tā es arī darīju, bet tā kā šis te zīts ir grubuļāns, tad man iznāca valziņu skaits nedaudz lielāks. Nevis 24 valdziņi 10 cm, bet man iznāca 20 valdziņi, apmēram 20 valdziņi. Tā kā man bija jāpārēķina arī vēl valdziņu skaits. Bet nu, to visu es izdarīju, krekliņu pabeidzu. Šeit te, kā jūs varat redzēt, maliņa ir gan rokriņķi, gan kaklriņķis ir. Maliņai apadīta ar aikordu, jeb idiotu šņorīti, kā to sauca Elizabete Cimermane. Pēc uzadīšanas es krekliņu izmazgāju, viņam nāca, tā kā tas ir sauvaļs zīts, nāca nos diezgan daudz brūna ūdentiņa, nezinu, netīrumu vai kas. Izmazgāju, es cerēju, ka viņš drusku izbalēs, bet viņš neko neizbalēja. Re, kur šitā ir jaciņa, no, ko es ādu pašlaik no nemazgāta, un šis ir mazgātais, tā kā atšķirības nav pilnīgi nekādas. Izmazgāju krekliņu, un viņš izstiepās. Viņš izstiepās gan platumā, gan garumā, un bija man pa platu. Nu, viņš vairs neiznāca tik smuki pieguļošs, kāds man viņš bija adīšanas laikā. Viņš izstiepās, nezinu, pa 5 cm. Un man tas kaut kā lāk vairs nepatika. Tāpēc es domāju, ka ja man viņš ir jāieliek veļas mašīnā un arī jāieliek veļas žāvējumajā. Tā es arī izdarīju. Krekliņš, lai cik tas dīvaini nebūtu, tiešām sarāvās, kaut gan tas ir zīds, un zīdam nevajadzētu nesafilcēties, bet, nu, sarauties viņš sarāvās, un droši vien daļ karstuma. Sarāvās gan īsāks, kur es domāju, ka man viņš būs jāārda vaļā, jāārda īsāks,
sarāvās gan īsāks, tagad viņš ir tieši labi, labā garumā, varbūt pa drusku, pa īsu. Nezinu, vai es saņemšos viņu pādīt centimetru garāku vai nē. Un vēl viena, tā kā der man viņš ļoti labi. Reku, te var redzēt. Nav vairs ne pa īsu, ne pa garu. Labi, ir drusku pa īsu, bet nav par šā, nav par pārāk plats. Un vēl viena lieta, vēl viena nelaime ir tā, ka apakšu es viņam noraucu ar staipīgo metodi, ja es nezinu, kā viņu latviski sauc. Angliski tas būtu stretchy bindaf. Tas ir tad, kad no, uzada vienu valdziņu, uzada otru, un pēc tam viņus abus divus sāda kopā aiz aizmugurējās kājiņas. Tā es arī izdarīju. Man un rezultātā tā maliņa ir drusku tāda kā viļņota. Tas man lāk nepatīk. Tā kā es domāju, varbūt es viņu tiešām izārdīšu un pādīšu drusku garāku un noslēgšu ar šo te pašu aikordu. Nezinu, to es vēl izdomāšu. Otra lieta, ko es ādu pašlaik no šī paša zīda, ir jaciņa. Jaciņa, šī te jaciņa. Es biju domāju sadīt krekliņu un jaku arī. Šī te jaciņa, kas ir reglāns no augšas. Reglāns no augšas, kuru es sādu ar nepilnām kārtām, lai piedurkne, sadalu piedurknī piecās daļās sadalīju. Un adīju viņu nevis taisnu visu vienā laika, visu vienā paņēmienā, bet ar nepilno kārtu palīdzību. Un tādā veidā tiek pacelts drusku uz augšu, tiek pacelta aizmugura. Aizmugurē jaciņa ir garāka un priekšā ir īsāka. Pēc tam priekšpusē var taisīt arī izgriezumu, bet šakā tā aizmugura jau būs garāka. Šāds te paņēmiens man patīk daudz labāk. Man viņš šķiet daudz ergonomiskāks nekā šeit Spānijā parasti ādā piedurkni, aizmuguri, otru piedurkni un tad priekšpusē veido izgriezumu. Tas man liekas nav tik ergonomiski. Labi. Tā tad. Oj, es esmu sādījusi. Neskatoties, es esmu šeit sādījusi to, ko nevajag. Tā tad es šobrīd ādu jaciņa. Un ādu tikai jaciņa, neko citu neādu. Man gan ir daudz dažādu iesāktu rokdarbu, kur nav pabeigti. Un kurus es plānoju pabeigt. Tāpēc, ka vienā brīdī man vienkārši ir zūdusi, nezinu, sajūsma par radījumu, zūdusi iedvesma viņu pabeigt. Bet tā viņa ir, tāpēc, ka, nezinu, nav zūdusi viņu jēga būt, bet ir zūdusi mana iedvesma, nezinu. Un es domāju, ka lai nevairotu viņu skaitu un lai dotu vienu tādu kārtīgu atspērienu arī šim te jakai, kuru es tiešām gribu pabeigt, tāpēc, ka mums te Spānijā tūlīt būs tik karsts, ka jaku vairs nevajadzēs pat ne no rīta. Es gribu viņu vienkārši pabeigt.
Un tā es esmu kļuvusi par monogāmu vadītāju. Ja man pirms kādu brīžu kāds būtu teicis, ka es par tādu kļūšu, es galīgi nebūtu ticējusi. Bet nu, tā ir sanācis. Tā nu ir sanācis. Dzīve mani uz to ir piespiedusi. Visam par pamatu droši vien ir tas fakts, ka man nav ar divām mazām meitenēm nav īpaši daudz laika adīt. Un tad nu, es izmantoju visus brīžus un nezinu, atdot kaut ko vienu, to ar to vienu lietu tiec ātrāk uz priekšu. Jūs varat pastāstīt man komentāros, kā iet jums. Tāpēc, ka laika trūkums, man liekas, ir visu adītāju bēda. Tā. Ko es grasos adīt? Es grasos adīt. Es grasos adīt vēl vienu krekliņu no kokvilnes. Re, kur man ir kokvilna. Es nopirku, šis man ir nesenais pirkums. Šis te ir tāds kā, nezinu, nebalnāts kokvilnas diegs. Viņš ir, kā šeit var redzēt, no tāda maza diedziņa uzadīta trubiņa. Uzadīts tā kā aikords. Un šis ir otrs zilais. Man bija doma adīt kaut ko strīpās. Zilais arī ir smalks. Zilais ir rekurši tik smalks. Es paņēmu trīs diedziņas kopā un uztaisīju Navajo play. Navajo play tas ir tad, kad jūs gan ar ratiņu, bet jūs varat to darīt arī, ja jums nav ratiņš, jūs varat darīt to parasti. Jūs paņemat, uzmetat to mezglu, ņemat šitā, tā kā tamborēšanas cilpiņa, redziet? Un tagad viena diega vietā jums jau ir trīs, un ja jūs šos te diegus adiet, tad viņš jau ir trīs reizes resnāks nekā šis te viens. Ar ratiņu to var izdarīt daudz ātrāk, protams, un manuprāt arī daudz ērtāk tas ir. Tā es parasti daru ar saviem dažādiem saviem linu diegiem, kas ir ļoti smalki. Es viņus salieku kopā vai nu divus, vai nu trīs un veidoju šo te Navajo play. Šim te laikam bija divi. Tā kā beigu galā būs seši. Jā, seši. No diviem šādiem te tieviem diedziņiem var dabūt vienu, ar kuru jau kaut ko var iesākt. Tā es gribu adīt kaut ko no šiem te diviem. Kaut ko strīpainu. Ar iespējams ar viltus iešotajām piedurknēm. Nezinu, izdomāšu. Kaut gan es te nesen apskatījos vecos žurnālus savus un ieraudzīju reku šitādu te modeli. Man viss viņā patīk, izņemot šo te briesmīgo apkakli. Es droši vien adītu. Ar izgriezumu, bet bez apkaklis. Bet visādi citādi man šis te modelis ļoti patīk. Īpaši mugura. Redziet, mugura viņam ir kā visa. Tas raksts ir ļoti līdzīgs šim te, ko es adu tagad ar adu jakā. Man liekas, tas ir līklocītis, kur ir divi labiskie. Tā. Nezinu, iespējams, ka tāpēc man arī viņš patīk. Nemāku to jums pateikt, bet patikt man viņš patīk.
Tā kā iespējams es adīšu to, vai iespējams es adīšu tomēr strīpainu, nevis vienkrāsainu, nē, es to izlēmusi. Dzīs man ir gana daudz, šīta baltā man ir 700 gramu, 350 un 350, divi kamoli, un zilā, nezinu, man liekas 400 vai cik, arī gana daudz. Nezinu, man vispirms ir jāpabeidz jaciņu, un tad es izdomāšu atkarībā no noskaņojumu, un es vēl neesmu uzadījusi paraudziņu arī. Nezinu, ar kādām adatām šo te dzīvi vajadzētu adīt koku vilnu. Kaut gan izskatās man pēc resnuma, ka tās varētu būt 3,5 vai varbūt 4. Savukārt tam minētajam džemperītim no šitā te 2014. Gadā žurnāla, tam ir ļoti liels adats, tam ir 5,5. Un ar tik resnām kokvilnas džemperītis iznāk tā kā tāds klucis, man īpaši nepatīk. Man patīk kaut kas smalkāks. Un arī šeit Spānijā ir tik karsts, ka nu, ar 5,5 milimetru adatām džempers būs pa karstu. Otra lieta, ko es esmu nopirkusi pēdējā laikā, ir šāda te dzija. Šīta dzīve nāca tādā kastītē, ir tādas kastītes, ko tev katru mēnesi sūta ar pārsteigumu. Un šī ir no firmas Knit Crate, vai jūs noteikti labāk angliski mākāt nekā es izrunāt. Šī ir zeķu dzija, viņā ir 70% supervašu merino, 20% neilona un 10% lureksa. Redziet, ja jūs tā ieskatāties, tad ir tādi spīdumiņi arī šeit dzija. Nevar īsti redzēt spīdumiņus. Un šo te dzija bija nopirkusi viena mana audzēkne. Viņai nepatika tā krāsa, tur bija iespēja, ka viņai sūta citas krāsas, respektīvi sākumā tev atsūta mailu ar to, kādas krāsas dzija šomēnes ir. Un tur bija zaļa, tā bija tā, kas viņai visvairāk patika, rozā, šāda te violeta un zila vēl laikam. Un viņa saka, ka šī bija vienīgā, kas viņai ļoti nepatika. Tā kā viņai šo te atsūtīja tieši, tad viņa man viņu pārdeva. Jūs varat apskatīties interneta lapā, šīs te firmas interneta lapā. Varbūt jūs interesē pieteikties kādai citai kastītei vai arī šai. Sūtīšana ir pa brīvu, tad jums ir jāpiesakās tikai uz, jāsamaksā tikai, cik tur bija, kaut kā 20 eiro, man liekas, sanāca. Tur ir jāskatās. Tā cena ir dolāros, un pēc tam viņi ir jāpārēķina eiro, vai arī tad, kad jūs maksāsiet, tad jums viņi automātiski jau pārēķināsies eiro. Un tur var apskatīties, tur ir dažādas tās iespējas, vai nu zeķu dzija vienkārša, tur ir zeķu dzija un arī nāk klāt arī apraksts, vai nu zeķu dzija, kas ir krāsotā kaut kādās tādās krāsās, kas neparādīsies vairāk pārdošanā, ekskluzīva zeķu dzija ar rokām krāsota. Un vēl kaut kas tur klāt nāk. Jūs varat apskatīties pašas. Ir Spānijā arī tāda
tāda marka, kas sūta kastītes katru mēnesi. Sūta kastītes ar pārsteigumu, ar dzīvi un ar aprakstu. No, un šo te aprakstu var uzadīt no tās konkrētās dzīves. Bet no, tā spaņu kastīte maksā daudz vairāk, tā maksā kaut kādus, nezinu, 50 eiro. Un 50 eiro mēnesī dzīvei atvēlēt man kaut kā nenesās prāts. Bet nu, 20 es vēl varētu. Jārēķinās ar to, jums, ja jūs piesakāties uz kādu no kastītēm, tad jums jārēķinās ar to, ka katru mēnesi jums atskaitīs automātiski. Pirmajā datumā parasti to dara. Atskaitīs automātiski to summu, kas no kartas, kas ir kastītes cena. Un lai to... Lai atteiktos, tad ir atkal jāieiet tur tajās, kā viņš sauc latviski, settingos un jāatsakās uzstādījumos. Lūk. Tā, tas laikam pašlaik arī ir viss, ko es jums varētu pastāstīt. Ceru, ka jums patika. Gaidu jūsu komentārus. Jūsu labojumus, ieteikumus, visu pārējo un atsaugsmes.